Čau, man sauc Aksels Cīrulis, esmu veselības mentors. Un mani sauc Aiga Cīrula, un esmu veiksmīga attiecību un komunikācijas mentora. Un kopā mēs esam podkāstā Ārpus normas, kur mūsu otrā epizode šodien būs par izdegšanu. Runāsim par to, kas tas tāds ir, kādi ir simptomi, kā to pamanīt laicīgi, un arī, protams, ko mēs varam darīt ar to, ja saprotam, ka esam uz šī izdegšanas ceļa. Arī dalīšos ar savu personīgo pieredzi, jo arī es esmu nokļuvis līdz tai. Un parunāsim gan no tādas veselības puses, bet arī saistībā ar attiecībām. Protams. Tas tik lielā pašā mērā skar arī attiecības un izdegt var arī attiecībās. Jā, tā kā šī nav tikai lieta, kas notiekās profesionāli, kas varbūt visbiežāk tie saistīts ar izdegšanu, ja, ka tu darbā izdedz, un viss tu jāmaina darbs vai kaut kas jāiet darīt citādāk. Līdz ar to es gribēju iesākt, man liekas, ar to, ka mēs vienkārši konstatējam tos simptomus, lai ir skaidrība, vai tas ir kaut kas tāds, kas tev vispār skar, vai tas ir kaut kas tāds, par ko tev būtu jāinteresējās vairāk, jo reizēm nav skaidrs īstenībā, kas ir tā izdegšana, un vai tas patiešām notiekās ar manim, varbūt ir kaut kas cits. Līdz ar to tās pirmās lietas, kuras noteikti ir svarīgi ņemt vērā, ja mēs skatāmies par izdegšanu, ir tas, ka mēs sākam vairāk prokrastinēt. Tad, iespējams, tās lietas, ko mēs agrāk tur spējām izdarīt, ikdienā viņas paliek grūtas un mēs sākam viņas atlikt. Vai arī, pieņemsim, ir izteikti palielinājies nogurums. Iespējams, pat cauri visai dienā ir tāds jau nogurums, pamostamies ar nogurumu, ir grūtības gulēt, tad problēmas ar miegu, aizmigt, pamostamies saguruši. Tad arī mēs noteikti varam redzēt, kad ir tā vēlme distancēties no visiem cilvēkiem, no tuviniekiem, un tas arī varbūt ir saistīts ar to, ka ir izteikta dusmu uzliesmojumi, ka mēs uzsprākstam pie kaut kādām vienkāršām lietām, kā arī var redzēt to, ka tās emocijas ir tādas apspiestas. Mēs nav tā, ka varbūt galīgi neizjūtam emocijas, bet ir grūti izrādīt dažādas emocijas. Un, tās tādas pirmās lietas, kuras vismaz arī es pamanīju, tad, kad es tam gāju cauri, es nezināju, varbūt tev vēl kaut kas tāds, ko tu vari piekomentēt šeit, varbūt kāda nianses, bet tie, man liekas, ir tādi tieši veselības ziņā? Vispār, kā tu redzi izdegšanu, varbūt tā pieredze, kāda tev. Man bija nesen tieši šie izdegšanas simptomi, bet vēl nāca klāt arī fiziskā veselība. Parādījās iekaisuma marķieri, parādījās, piemēram, cistīts, hemoroīdi un viss šāda veida slimības, kas gāja tieši viens pēc otra. Un tas man bija laikā, kad es biju ļoti, ļoti sastrasojusies darbos, un bija tā, ka es vairs nevarēju reāli vispār pati savākties, nevarēju izkāpt normāli no gultas, jo es negribēju tā kā. Un līdz ar to man arī sākās visi šie simptomi, jo es sev turpināju pušot, spiest iet un darīt, un tikai vienīgi tāpēc, ka vajag darīt, jo es taču nevaru. Visi zina, ka es tur eju, tur strādāt, tur darboties, un es taču nevaru parādīt, ka es esmu vāja, vai ka tagad taču nauda ir jāpelna vispārējais, un tad sanāca tā, ka es sevi ļoti nodedzināju, un man sāk, kā jau es minēju, parādīties šīs veselības problēmas, un tas bija ilgstošā laika periodā. Man vajadzēja vairākas nedēļas, lai es vispār varētu atgūties, un man vajadzēja pieņemt to lēmumu par labu sev. Tā kā es noteikti tam sarakstam, ko tu minēji, klāt nāk arī noteikti varbūt kaut kāda tāda fiziskā veselības slimība, kur varbūt ir kaut kāda cilvēkam, tu vari piekomentēt vairāk, vai tā ir. Man liekas, ka tas ir tad, kad cilvēkam ir jau kaut kāds vājais punkts, un tad, kad to es jau sastrasojies, tas krīt uz kaut kādu vājo punktu, kā kuram. Jo man ir bijuši tādi vājie punkti, man agrāk bija diezgan daudz šādu veidu slimības. Jā, man liekas, tas īstenībā ļoti labi, ka tu akcentē par to fizisko veselību, kā tā tiek ietekmēta, jo tu visu laiku esi tajā stresā, un kā tu pareizi saki, vienkārši vienā brīdī kaut kāds vājākais punkts izšauj, un tu, kas kuram, kādam muguras sāpes, piemēram, man personīgi, kādam tur cistīts, kādam sirds, kādam vēl kaut kas, un līdz ar to
Tas ir tas, ko var redzēt, jā, bez šaubām tajos tālākajos posmos, varbūt ne pirmajos, kurus arī grūtāk pamanīt, bet jau, kad mēs esam tālāk pie tās izdegšanas, jau izdegšanā mēs varam redzēt, ka fiziskā veselība, ne tikai mentālā veselība sāk ļoti, ļoti ietekmēties. Un, man liekas, viena no pirmajām lietām, ko es arī gribu akcentēt, ir, ka izdegšana nav slinkums. Jo mēs bieži vien domājam, kur saņemies vienkārši, kas tu esi vājš, ja, kur tu nevari, ja kā Aika teica, liekas, es esmu vājš, ja, visi sabiedrība tā kā močī, visi spiež cauri tam, nezinu, sagurumam, tam bezspēkam, tām visām lietām, ko es nosaucu, un vienkārši davai, kur, ja es varu, kāpēc tu nevari, ja, kāpēc es esmu gatavs sabojāt savu veselību, kāpēc tu neesi gatavs sabojāt savu veselību, ja, bez mazliet mēs tādā tā kā nonākam, kā jau mēs iepriekšējā podkāstā runājam, tādā toksiskā kultūrā, kur ne konkrēti individuāli cilvēki varbūt ir vainīgi pie tā, bet vienkārši kopumā mēs... Jā, kopumā ir tie pieņēmumi, kad tev ir jāspiež sevi, līdz tu nevari piecelties. Jā, līdz tu esi vienkārši, nezinu, salauzis kāju ar sirdstrieku, ar insultu vai, kaut ko tik briesmīgi, ka tu vienkārši visu tu nevari funkcionēt, tad mēs tev ļaujam, tad skaitās, tā kā ir bijis par traku. Bet kas ir līdz tam, to mēs tā kā neņemam vērā. Tāpēc pirmā lieta – izdegšana nav nekādā gadījumā slinkums. Un tā nav vājuma pazīme. Tas, kā es vienā no saviem video stāstīju, ka tas vienkārši ir veids, kur tev ķermenis saka, ir par daudz. Kā viss piebremzē. Stopē. Jā, stopē. Cik var sevi tā mocīt. Vai arī tu ilgstošā laika periodā dari kaut ko tādu, ko tu īstenībā negribi darīt, un tu to dari pienākumu pēc. To, ka vajag darīt, lai, piemēram, finanses tur spiež, jo redz, vajag taču pelnīt naudu, vai redz, vajag to darīt, būt tajā konkrētajā tur amatā, sfērā, jo redz, tur ģimene ir tur bijusi, kuram tas iemesls, jo bieži vien, ko es arī esmu novērojis, ka neretas cilvēks viņš izdeg, jo viņš nav savā vietā, viņš nevar to darīt ar tādu aizrautību, viņš nevar to darīt ar patiesu prieku, jo viņam ir jāiet un jāmučī. Jā, ja mēs darām kaut ko... Spiest jāiet, tā kā iet pret to visu to tādu... Jā, to, ko mūsu ķermenis saka. Jā. Ķermenis prāts vienkārši kliedz, tā kā apstājies, bremzē. Tas nav tavs. Jā, tas nav tavs, bet, tā kā... Mēs jau iepriekšējā reizē runājām par kaunu, tā sajūta ir tik dziļi iekšā, ka viņa neļauj tev nemaz apstāties. Jo kas notiekās, ja tu apstājies? Tu neesi vairs pietiekoši labs, tu vairs neesi spēcīgs, tu vairs neesi labs piemērs, tu neesi vairs tas, ko tu esi uzbūvējis, tas grants, tas varenais cilvēks, visu varošais, perfektais cilvēks, kurš var. Un es pilnīgi to saprotu. Vienmēr cik traki ir ģimenēs, kad, piemēram, ir ģimenes, kur saka, tev tik labi sanāk, tu esi tāds malets, tu tik ļoti vari visu, tu vienmēr eji un tu vienmēr dari un tu vienmēr dzirdi šos komplimentus, tie ir ļoti labi, bet es saprotu, cik lielu to spiedienu tam cilvēkam uzliek, ja gadījumā viņš dzīvē saskarās ar kaut ko tādu, ko viņš negrib, un ko viņš nevar, tad viņam asociācija ir tāda, ka viņš īsti negrib to pamest, tāpēc, ka tad viņam liekas, ka viņam vairs, viņš nebūs labs piemērs, viņš vairs nevarēs tā kā turēt līdzi tam, ko viņš jau ir uzbūvējis, to tādu tēlu par sevi, ka viņš ir visvaris no Jā, tieši tā, tas arī, ko mēs redzam, ko terapeiti akcentē kā tāds cēloņs izdegšanai, ka kā tu jau minēji par to, ka mēs vienkārši esam neīstajā vietā ar neīstajiem cilvēkiem. Mēs kāpjam pāri saviem uzskatiem, savām vērtībām. Un tad, protams, rodas jautājums, vai vispār mēs zinām, kas mums ir svarīgi, kas mums ir vajadzīgs. Jā, kas ir mūsu vērtības, kas ir mūsu vajadzīgs. Nevis to citu, nevis tā uzņēmumu, nevis to, ko sabiedrība saka. Kas ir tas, kas mums vajag, ko mūsu sirdsbalss, iekšējā sajūta, sauc kā gribi, kas ir tas, kas nāk zemapziņa, kur viņa saka, hei, nevajag tā, nevajag tur iet. Un te es varbūt arī varu ar savu piemēru padalīties, kur es teiktu, tas notika, man liekas, pirms
2 gadiem, kad es izdegu aptuveni. Tagad jau tas laiks pagājis, jau sāk bišķiņ grūtāk atcerēties to sākumu konkrēti, bet aptuveni kaut kādi 2-3 gadi varētu būt, kur es biju uzbūvējis super programmu, veselības transformators, varbūt kāds atcerās, kāds ir bijis. Bija vairāk 100 cilvēku iekšā tajā programmā, viss gāja tik veiksmīgi, un viss likās vienkārši, wow, mums tā veicās. Es atceros, Aiga pat pamet savu darbu, kur viņi strādāja un nāca pie maniem strādāja, jo mēs vienkārši netikām galā, bija tik daudz cilvēku. Tas bija Covid laikā. Jā, tas bija praktiski Covid sākās, man liekas, un mums vienkārši tā programma, aizlidoja un likās, viss vienkārši notiekās, un tu esi, tādā starā, tādā priekā, ka tu vari palīdzēt cilvēkiem, bet tad kaut kā mēs, gājām, un mēs aizgājām tomēr uz to arī finansiālo labklājību, un tas varbūt ir tāds garāks stāsts, kāpēc man tas bija svarīgi, bet tas fokus sāka novirzīties uz to, ka jāpalīdz cilvēkiem, jāiedod kvalitatīvs produkts, kur viņš ilgi bija ļoti kvalitatīvs. Es zvanīju katram cilvēkam, katram no tiem 100 cilvēkiem, es zvanīju, kontaktējos, prasīju, kā viņiem veicās, kas viņiem vajadzīgs un tā tālāk. Un vienā brīdī tas vairāk tomēr aizgāju uz fokusu dabūt vēl cilvēkus iekšā, nevis lai viņiem palīdzētu, kaut gan es zināju, ka tāpatās palīdzēs, bet vienkārši, lai viņš man tā kā atnest tos ienākumus. Jo gribējās augt, mums jau viss tik labi sanāca, un tu vienkārši aizēji uz to fokusu, tā kā nauda tik ļoti, nevis servis primāri. Servis tāpēc bija svarīgs, vienkārši vairs ar to nevarēja tikt galā. Jā, mums likās, ka mums ar servis vairs nebija problēmas. Jā, arī. Jo likās, ka jau visa programma ir afigēnā, viss ir afigēnais, mēs esam abi sastrādājušies. Un tad, protams, nākamais vēlas ir, vajag attīstīties. Jā, gribās, atkal izraudies, mēs esam sasnieguši kaut kādus griestus, kā izrauties. Un likās, vajag tā kā, un tu sāc izteikt, tā kā fokusēties, man liekas, uz to naudu, tajā, vismaz manā gadījumā. Un tas vienkārši vienā brīdī tā kā apstājās, un tad sākās tie pārmetumi, kāpēc kaut kas neiet, tur, un tik daudz dažādas lietas vienkārši sāka nākt virspusē, tās nepārliecinātības par sevi, ja es nevaru tā kā nopelnīt, ka es neesmu pietiekoši labs, tad uzreiz es nevaru palīdzēt, es arī neesmu pietiekoši labs, un tur vienkārši aiziet, tur virkne, un ir tik daudz, ka tu vairs netiec ar to galā, kas arī ir tas, kas novad līdz tai izdegšanai. Un te varbūt tās padalīsies ar savu stāstu, varbūt bišķiņ vēlāk, bet es gribēju iepazīstināt arī ar tām stadijām. Pirmais ir tas medus mēnesis, kur, kā es teicu, viss liekas tik amazing, viss notiekās, arī attiecībās, vai ne, ir tas medus mēnesis, tu esi iemīlējies, viss ir tik forši, un tu pat nepamani tos trūkums. Tu nepamani, kas... Kaut kas jauns, tāpēc, ka tas ir tas, kaut kas jauns potenciāli, vai ne? Tas varētu būt līdz... Jā, es domāju, tas man liekas. Tas jauna sākums, tas jaunais tās sajūsma, kaut nezināmo vēl un tāds... Jā, ir tas... Wow, vienkārši. Nedēļas trūkums. Jā, tu esi vienkārši, tu liekas to ar visu, viss notiekās, viss ir skaisti un tā tālāk. Un tad ir tā nākamā fāze, kas ir realitātes fāze. Kad parādās tas pirmais stress, kur tu saproti, tomēr ir ļoti daudz viss kaut kas, un tu tā kā varbūt netiec galā ar visu, jau tu sāc pamanīt, ka wow, tā kā stress skāpj, tur kaut kāds jau sāk varbūt tās emocijas izpausties, ne tā kā bija sākumā, un neesi apmierināts vairs ar visu pilnīgi, un kaut kādi pirmie varbūt simptomi, tur vēdera graizes, kā sākās, un iespējams arī tāda prokrastinācija jau, kad viss par daudz, un tu jau sāc atlikt, jo tu vienkārši netiec galā ar to. Jā, tāda realitāte vienkārši. Dabū reality check, kad, tu esi uzņēmies šo, un tas nav nekas maziņš. Un tas varbūt nav pa tavam ceļam, bet tad tu to tā neapzinies. Tev ir vienkārši, labi, močiem tālāk. Ir grūtāk, tas nenozīmē, kā jāapstājās. Bet tad ir trešā fāze, kas jau ir hroniskais stress. Un te jau sāk parādīties aizkaitinājums, te sāk parādīties tas, kad
jau izteiktākas veselības problēmas, galvas sāpes, muguras sāpes, vēdergraizes, cistīti, viss tas hroniskais sāk riktīgi parādīties. Riktīgi fiziski jau sāk parādīties, jo tu vienkārši neklausījies to, ko teica tavas emocijas, un viņas sāk skaļāk bļaut, viņas saka, hei, tev ir jāapstājās, un tu neklausies, tad viņas, nu labi, dosim tev fiziski, lai tu vismaz, nu, sadzirdi, ka tu nevari vairs paskriet, jo tev kaut kas sāp, tu nevari vairs pamučīt, jo tev ir grūti. Un līdz ar to, nu, tur jau, jā, tu vēl vairāk prokrastinē, tev tas enerģijas kritums sāk izteikti parādīties, un līdz ar to tas ir tas, ko var novērot. Un pēc tam jau ir izdegšana. Ja, tā 4. fāze ir izdegšana, kur, nu, tad jau viss ir pilnā sparā, tu vairs, kā Aigari teica, nevar no gultas piecelties, tev vairs neko negribās, un tas nav tā, ka, hei, vienkārši izspēc sevi cauri. Es esmu runājis ar lieliem uzņēmējiem un patiešām jaudīgiem cilvēkiem, un tas nav tā, ka tu vari tam izspiest cauri. Tev vienkārši viss, tā kā tev vēl klajā, liekas, tev pie kakla ir piekrauts kaut kas riktīgi smags, tā, ka, nu, to nevar vienkārši tā kā raut nost. Tas tev vienkārši velga dziļi, tā kā jau praktiski uz depresiju. Un tas ir ārkārtīgi smags posms, un es atceros vienkārši tā bezpalīdzības sajūta. Kā tu varbūt tās arī vari. Jā, es sajūtu, ka neviens nesaprot. Jā, neviens nesaprot. Jūties dziļi nelaimīgs. Īsnībā tieši, man liekas, tā izdegšanas fāze varētu būt ļoti līdzīga depresijas simptomiem. Viņi ir uz to, jā. Un mēs varētu papētīt šeit pat vairāk, vai gadījumā tā depresijas viens no iepriekšējiem soļiem nav bijis izdegšana. Jā, tāpēc, kad ļoti, jo tad, kad es arī izdegu, man bija tāds sajūta, manī neviens nesaprot, es laiku raudāju, nu, man akcels bija milzīgs atbalsts un visu cieņu, kad ir blakus cilvēks, kurš var iet cauri, jo gan jau no malas tu redz, tas ir tā kā fucking grūti. Jā, tu vienkārši liekas, ka tas cilvēks, viņš vairs nav stingrs, viņš vienkārši tā kā daudz starp rokām tā kā zūd, un tu nesaproti, kur viņam pieķerties, viņš vienkārši, nu, man tieši tā vadās bija, man liekas. Katra mazākā lieta ir ļoti, ļoti aizkaitinoša, ļoti sāpīga, psiholoģiski, un katra mazākā lieta, kad tu saproti, ka tev viņa sāp, tā apziņa, ka tev viņa sāp, un tu esi tik ļoti viegli aizvainojams, tev rada vēl lielākas dusmas, vēl lielākas bailes, vēl lielākas nesaprašanas. Tā vainu, ka tu dusmojies, jā, sadusmojies, un tad, nevar sev kontrolēt. Tā ir tāda spirāli pa zemi, uz leju, un es domāju, ka ļoti daudz, kas arī ieslēguši šo video podcastu sēriju klausās, viņi var rezonēt ar to, tāpēc, ka ļoti daudz īstenībā cilvēku saskarās ar to, ļoti daudz, un daudz turpin cenšas tādā stāvoklī vēl vispār funkcionēt. Jā, cenšas uzlikt kaut kādas, nezinu, mākslīgās sienas, un kaut kā saturēt to kopā, bet tas vienkārši uzsprāks tik pa brīdim. Un tas atkal var līdz kam novest, ka tu tik ļoti tēlo, tu tik ļoti spied lejā to savu stāvokli, tas var aizvest līdz pašnāvībai. Jā, jo tu vairs nevari, jo tu esi tik zemā posmā, iedomājies ir sajūta, ka tev neviens nesaprot, tu visu laiku gribi raudāt, tev vēl paralēli ir veselības problēmas, tev vēl ir jāmeklē zāles ārstam, vispārējais ārsts tev pasaka, analīzēs, viss kārtībā, viss kārtībā. Es domāju, daudziem ir arī bijuši šī frāze arī, man analīzēs, viss ir kārtībā, man tur viss ārsts saka, viņi neko nevar atrast, tad šis ir veģetīvā distonija. Nu, vēl tāds, jā, uzreiz veģetīvā distonija. Bet, ja tev saka, tev neko nevar atrast, un tu jūties tā kā sūds, rupi sakot, pa pusē rupi sakot, tad tu saproti, ka tas ir tas jau ceļš uz to izdegšanu. Es pat teiktu, tu jau esi izdegts, visticamāk. Pēc tām fāzēm, jā, es domāju, tu jau esi izdegšanā. Un tad ir vēl viena fāze, kas, man liekas, ir īpaši jāņem vērā, jo tu minēji, ka tas ir tā kā ceļš uz depresiju, tas varētu būt solis. Nākošā fāze ir atkārtojumi, jeb ieradumu izdegšana. Ja iedomājies, ieradums izdegt. Tas nozīmē, tu izdedz, tu iespējams, klasiskais stāsts, cilvēks nomaina darbu, nomaina partneri, un viņš cer, ka tagad, tas bija tas, kas radīja tās problēmas. Bet nē, tu atkal izdegsi tajā jaunajā darbā, tu atkal izdegsi tajās attiecībās, tu atkal izdegsi tajā jaunajā situācijā, jo tā situācija jau nav vainīga.
tā situācija vienkārši, ir kāda viņa ir, bet tas, kā tu uz to situāciju reaģē. Tava atbildes reakcija. Tas ir tas, kur tu vienkārši atkal un atkal nonāks, un tā ir tā spirāla, kur viņa aiziet rīktīgi uz leju. Un asociācijas vēl, no iepriekšējām reizēm. Tas nāk visu bonusā, kas vēl, man liekas, Tu jau gaidi un meklē, kur tagad man piečakarēs atkal uzkraus man pa virsu vēl. Es jau zinu, kā šis strādā, es jau zinu, kā tagad viņš rīkosies, es jau zinu, kā viņš rīkosies. Tieši tā, tu jau pats meklē īstenībā, tāpēc tā ir ieradums, tas ir ieradums. Tu turpini meklēt, kā tu izdegsi atkal. Neapzināti. Jā, tas nav apzināti. Un līdz ar to tas ir tas ceļš uz depresiju, jo pēc tam, tur vienkārši nav variantu, tu nonāc līdz depresijai. Un tas ir tas izdegšanas augstākais stāvoklis, es teiktu, kur, tādas lietas kā pašnāvība ir arī neizbēgama gandrīz, ja tu to novelc līdz tādu galvu. Tas nav tavs lēmums, tev vienkārši tavs ķermenis ir tik ļoti no tavu prāta atrāvies, ka tu vienkārši nejūti. Tāpēc cilvēks jau dara pāri, tāpēc viņi dara lietas, ko, liekas, citi varbūt no malas nesaprot, un tāpēc ir tā, ka tu vienkārši esi pilnīgi citā gandrīz realitātē. Tu kaut kur vienkārši atrauc no visa, un tāpēc tas ir kaut kas tāds, man liekas, par ko mums ir vairāk jārunā, jo, kā ik teica, tik daudz cilvēku tam iet cauri. Nevar iedomāties, cik daudz cilvēku iet tam cauri, un to var redzēt pēc maniem tiktokiem, kur vienkārši simtiem tūkstoši cilvēku, tā kā arī, tas notiekās ar maniem. Un līdz ar to, tas ir kaut kas tāds, par ko mums ir vairāk jārunā, jo pretējā gadījumā klasiskākā lieta ir, es vienkārši esmu slings, esmu vājš, es nevaru tā kā citi. Bet tur jau tā lieta, ka citi tev nesaka, ka viņi iet tam cauri arī. Skaistā prāts, man tā vienkārši ir. Es tāds esmu. Tas ir normāli. Visi jau tā izdeg. Es jau 10. reizi esmu izdedzis. Man bija viens šis cilvēks, kurš arī pasaka, tā kā man ļoti spilgtu tādu frāzi pateica, ka viņš jau ir izdedzis 100 reižu. Bet tas, kas viņu tur noveda, tas vienkārši, ka viņam nav izvēle. Jā, nav izvēle. Jāturpina vienkārši. Nav izvēle, ir jāturpina. Un tas atkal ir saprotams, kāpēc rodās tā sajūta, jo, tiešām, tev neviens nesaprot. Liekas, ka tu esi vienīgais ar to. Un līdz ar to ir vienkārši jāturpina, jo visi tik pārējie var. Un līdz ar to tas, man liekas, ir tas, kas mums rada milzīgu tādu maisu ar veselības problēmām, mentālās veselības problēmām, un tad mēs mēģinām to kaut kā risināt ar tabletēm, vai kas var palīdzēt daļai, vai alkoholu, vai atkarībām, kas bez šaubām palīdz. Es redzu gan atkarībām to, ka viņas palīdz, gan zālēm, ka viņas palīdz, bet viņas gan drīz palīdz. Viņas nekad nav risinājums. Viņas ir tāds tā kā solis. Jā, viņas palīdz aizmukt, palīdz atslābināties, palīdz nomierināties, palīdz, iegūt tādu kaut kādu kontrols sajūtu, bet vai tas atrasina to? Vai tas nav tā, ka tas atkal ir tas ieradums, kur, es uzliku to drošības sienu ar alkoholu, es varu turpināt. Nākamais, nezinu, tur, piemēram, zālīti, nākamais antidepresanti, nākamais tur, nezinu, stiprāks narkotikas jau, un mēs tā kā cenšamies to ielikt tādā rāmītī. Svarīgi, man liekas, piedod, ka es vēl pārtraucu, bet svarīgi ir akcentēt, par cik mēs tā arī publiski runājam, ka mēs nerunājam šeit par atkarībām, kas ir klasiski, tur smagās narkotikas, tur nezinu, alkohols līdz kliņķim pilnīgam. Mēs runājam par atkarībām, kas ir tādā mērogā, kā, piemēram, antidepresanti, kā, piemēram, arī seks, kā, piemēram, jebkura cita aktivitāte, kur tu iegrimst, lai sevi nomierinātu. Pat meditācija var būt, joga, meditācija arī var būt atkarības. Mums pat nevajag runāt par smagajām narkotikām, kas vispār ir cits topiks. Mēs runājam par to, kur cilvēks rod to mirkļa mierinājumu, kas tas ir, kā Aksels arī saka, kā tu forši pateici, gandrīz palīdz. Bet ne pilnībā. Nav tas risinājums. Gandrīz, jā. Jā, mēs nepieskaramies tam cēlonim, mēs vienkārši nomierinām sevi,
kas ir saprotami. Es mēģinu sev nomierināt arī, nezinu, skatoties tur seriālus, ēdot kaut ko garšīgu, vai spēlējot telefonu spēlītes. Tie ir mani veidi, kā es arī nonāku līdz, tādam, kā es saku, kliņķim, ka jau ir viss pa daudz, un es neesmu sev pievēršas uzmanību. Es tagad labi varu apzināties un arī noķert sevi līdz ar to laicīgi, lai tas neaiziet līdz izdegšanai. Bet tas ir saprotams, ka ir tā vēlme meklēt to mierinājumu, un mēs katrs mākam to darīt, kā mēs mākam. Bet, vai tas beigās ir kaut kāds risinājums? Jā, vai tas tikai turpina mūs vilkt uz leju, un te varbūt tas, Aik, arī var padalīties, kādā sakarā varbūt tas attiecības šajā izdegšanas jautājumā arī spēlē lomu. Jā, tu vari pastāstīt par to vairāk. Tur jau ir arī vēl otrs tāda daļa, ka pašas attiecības cilvēkam var izraisīt to izdegšanu. Jo tas arī, protams, tāds avots, kur ir tas kroniskais stress, iedomājies, mums ir katru dienu mūsu tā gan komunikācija, gan viss jārēķinās ar otru cilvēku dienu no dienas, ja ceļš, ja tu dzīvo kopā gadiem. Tas ir vēl viens tāds stresa avots, principā, ja tu neatiecies pret to ar tādu uzmanību, un cilvēku nereti arī neatiec pret to ar uzmanību. Un tad, kā tad attiecības var mūs izdedzināt? Pirmām kārtām ir tā, ka ja mēs izvairamies no strīdu un problēmas situāciju risināšanas, tātad mēs burtiski bēgam no tām. Piemēram, mēs redzam, ka ir kaut kāds sasāpējums attiecībās, un mēs labi, tam tagad nav laika, man tagad vispār nav laika, viss aiziet katrs uz savu istabu, piemēram. Vai arī vēl viens variants, kā attiecības var izdedzināt, ir tas, ka ja attiecības ir vienpusējas, tad, piemēram, ja mums ir attiecības, un tu vai es tajās attiecībās liekam krietni vairāk nekā otrs. Un es te nerunāju par to slaveno, kas ir video, kas ir tā kā attiecības nekad nav 50-50. Es nesaku, ka ir tam jābūt, bet ja attiecībās gadiem ir nereti ir cilvēkiem tāda tendence, ka ja viņi jūt, ka otrs ļoti investējas tajās attiecībās, viņš var palikt slinkāks, viņš var atlaist tos grožus, bet mēs jau nezinām, cik daudz īstenībā tos resursus, emocionālos resursus tam cilvēkam prasa, lai turētu tās attiecības. Un manā personīgajā pieredzē profesionāli ir bijis tā, ka cilvēki nāk un viņi stāsta, ka viņiem vienkārši vairs nav spēka. Viņi ir tajās attiecībās atdevuši visu sevi, un otrs pat tā šķietam to nenovērtē. Varbūt otrs novērtē pa savam, bet tam cilvēkam, kurš tiešām no sirds cenšas, dara, skrien, viņš plāno randiņus vienmēr, viņš vienmēr rūpēs par māju, viņš vienmēr rūpēs arī par bērniem, viņš domā, kā labāk komunicēt, viņš ir tas, kas ierodas pie manas nodarbībās un domā, ka viņam vēl jāuzlabo savu komunikāciju, jo viņš vairs nesaprot, kāpēc tās attiecības nestrādā. Tad es tam cilvēkam pasaku, tu visu tiešām dari, tā kā viņš visu cenšas, vai es labākās tehnikas, attiecību tur tehnikas izmēģināšu, vai es to. Viņš redz tikai sevi, un līdz brīdim, ka viņš izdeg. Iedomājieties, ja ar šādu atdevi abi cilvēki iet attiecībās, tās attiecības būtu krietni vieglāk vadāmākas un arī neprasīt tik daudz emocionālo resursu. Un nereti tādās arī attiecībās, kur vienpusējas attiecības, cilvēks, kurš riktīgi ieguldās, viņš gan dod atbalstu vispārējo, bet tam otram cilvēkam, kurš tik ļoti neieguldās, viņam nereti vēl un vēl, un tiešām nepietiek, jo savā veidā viņš tiek izlutināts, bet es negribētu to teikt no tādas negatīvas perspektīvas. Domāju, ka viņš vairāk ieiet tajā, ka man jau nekas nav jādara, viss notiek manā tādā... Vai tu redz, varbūt, ka tas ir arī starp dzimumiem kaut kā tomēr atšķirās, kuri tikā vairāk cenšas, kuri mazāk? Īstenībā es godīgi varētu pateikt, ka man pat, es nezinu, varbūt pirmā sajūta ir, kad nereti sievietes vairāk cenšas, bet es varu arī kļūdīties šeit, jo man ir bijuši abi gadījumi, kur vīrietis atnēm, ka es tik daudz dodu, un es vairs nevaru, un ir sievietes. Un te ir abi dzimumi īstenībā, es pat nevaru tā atbildēt uz šo. Tas ir tāds. Un vēl viens arī veids, kā ir tas, kas notiek, kad cilvēki nerunā par tām problēmas situācijām, lai es jau minēju, bet tas, ka, kad ir
protams, emocionālā un fiziskā vardarbība vēl attiecībās. Nu jā, cik ļoti tas jau iespējams varbūt uzliek vēl to slogu, ja tu jau darbā izdedz. Jā, un tad tev vēl tu atnāc mājās, un tev vispār nav kur mukt vienkārši. Tā kā darbā ir, pārslodze, tu atnāc mājās, un tev vēl par to cilvēku ir jārūpējās un jādod viss, un tad vienkārši, kur tas ved, tā kā, tas ved pat taisno uz izdegšanu, depresiju, un iespējams vēl kaut ko trakāku. Kā tev ir bijis, piemēram, mūsu attiecībās, kad mums ir, jo mums nav ideālās attiecības. Mums ir tāds, tas patīk skatīties attiecībā kā mūžīgo darbu, vai ne? Un ir bijuši zemāki posmi, ir bijuši augšā posmi. Es atceros attiecību sākumā, es biju ļoti, ļoti noslēgti, un es biju diezgan daudz ar savām tādām traumām, un man bija ļoti grūti veidot veselīgas attiecības. Un tad Aksels bija tas, kas ļoti gribēja vilkt sākumā, varbūt var padalīties ar to, es varētu dzirdēt īstenībā, kā tev bija tajā pašā sākumā, jo mums bija daudz sarunas īstenībā par to, ka tev liekas, bāc, ka nav tas ping-pong efekts, ka tad ir grūti. Es atceros, sākumā noteikti bija tas izaicinājums, un tur bija diezgan no manas puses laikam vairāk, es jūtu, ka es ieguldos. Es arī biju tajā punktā, man liekas, kur es biju tik ļoti tajā pašizaugsmē, un man tā kā interesēja tas, bet arī tajā pat laikā tā bija varbūt tāds mans veids, kur es sev palīdzēju, jo man gribējās palīdzēt citiem. Es zināju, cik tā kā ir slikti tā kā var būt, un es vienkārši caur to kaut kā mēģināju arī tev palīdzēt, radot sev mierinājumu, palīdzot sev. Un arī kaut kāda, varbūt, mana trauma īstenībā tā izpaudās caur to, ka man tevi ir, tā kā jāizglābi, var teikt. Un tas varbūt nebija tas labākais. No nolemtības. Jā, tā varbūt tās nebija tā labākā forma, bet es atceros arī, varbūt bija kaut kāds reizes par skarbu, bet, es atceros pēc tam vēlāk attiecībās, arī tas tomēr tava vēlme un tava izaugsme arī izteikti parādījās. Un es atceros, bija kaut kāds viens brīdis, kur tā kā arī draugi teica pilnīgi tā kā, wow, Aigi ir, reāli tā kā saņēmusies un sākusi darīt un mainīties. Un tagad es teiktu, dažreiz draugi baidās, savā veidā, ka viņi var tā kā viņus paņemt, ja kas, un līdz ar to, tā izaugsme ir bijusi riktīgi liela, bet tas, man liekas, tā ir tā vēlme atkal nepalikt kaut kur, nezinu, bet tas lēmums tev sekot, jo daudzreiz ir attiecībās, mums bija tas pirmais punkts, kad tā kā viņas bija mazliet vienpusējākas var būt, tā kā vairāk, tā kā tu biji tas iniciators attiecībās sākumotnēji, tieši uz to izaugsmas, to vai būvējam, domājam, daram. Un tad, man liekas, ļoti svarīgi bija tā atbildes reakcija, ka tas man bija ļoti grūti, bet es sapratu, es to nedarīšu, un es redzēju to, ka man vajag to darīt, jo es negribēju tur palikt. Un ja es to nedarītu, tad tas maksātu attiecības, un tas maksātu arī to manu iespēju izaugt. Un tā kaut kādās lietās. Bet tu jūti to smagumu? Tu jūti, cik tas bija smagi tādā ziņā, vai tu nejūti to tādā, kontekstā? Es nezinu, tas varbūt tās bija kaut kāda brīža, varbūt tās, kur izteiktāk tās emocijas sakāp. Es tajā laikā, man liekas, arī attiecību sākumā bija tāds ļoti optimistisks, vēl izteikti, un līdz ar to tagad varbūt tās bišķi realistiskāks kļuvis, un tad man bija vienkārši tā kāda, vai mēs varam, un man arī, es atceros, bija tāda mantra praktiski par attiecībām, kad vai es viņas tā kā pušoju, un mēs saprotam, ka mums nav pa ceļam, tad es labāk ātri to saprotu, nekā es ievelku
kaut ko aizturot sevi vai kaut kā tā, un bija tāds, tā vai mēs ejam Tā all versija, in. tā frāze. Tā versija ārā, tā frāze. Bet tas bija tāds, kur es Pie vienkārši... pie tik daudz strīdiem bija šitā frāze. Laik, tad labāk ātrāk saprat, ka mums nav pa ceļam. Nu, jā, tas varbūt bija arī kaut kāds veids, kā es sevi centos aizsargāt. Kur es vienkārši sapratu, kā, ja es tagad kaut ko, nezinu, sāku štēlot, ja es sākšu tur, nezinu, mūsu attiecībās izlikties un nerādīt, kā es jūtos vai kas notiekās, nu tad sapratu, ka būs ritīgi sauzes. Jā, tad būs, nu, kur mēs aiziesim šādi vienkārši. Nu, bija tāds labāk, es tā kā spiežu, nu, arī, protams, zināmās robežos, kurš redz, ok, šis ir par daudz, tā kā, ok, nu, tā kā, arī nevajag tur galīgi apspiest cilvēku, tā arī otra galējība, un tad tu tā kā, visu laiku es tādā push and pull, un tu skaties, tā kā, ok, cits cilvēks ir gatavs tā liet, un tad tu saproti, kā, ok, ir kur tā robeža, un tad, nu, tā ir tāda miedarbība, es domāju, visu laiku tas ir. Bet, nu jā, es nezinu, varbūt grūti spriest, kas man tā kā uzturēja pie tā. Nu, es laikam redzēju kaut kādu tā kā vispār nākotni vienkārši mums. Tas man liekas bija tas, ka es redzēju, ka... Tā bija varbūt tā cerība. Nu jā, es noteikti tā bija tā cerība, jā, ka es redzu, te ir kaut kas tā kā, un es redzu, ka tas potenciāls ir, un līdz ar to, jā, tas bija pie tā, pie kā es pieturējos, un redzēju, nu tā kā tu arī, tu izturi tās lietas, ko es tā kā metu varbūt tās tev. Bet pēc tam jau tas, man liekas, apgriezās, ka tu sāki arī man tieši tāpatās. Kaut kā tā bija. Un tā kā tāds, ok, tagad spēle ir apgriezta, un tā kā man ir jāsāk skatīties, kur es tā kā, nu, iespējams, jā, sāku bremzēt un negribu attīstīties un negribu kaut ko, piemēram, man liekas, tās pašas emocijas. Jā, tas, man liekas, sākumā mūsu attiecībās nāca no tādas intelektuālās puses. Tad pēc tam mēs tās vietas apgriezās un tā kā tu man sāki par tām emocijām izteikti, kā, nu, ne močīt īstais vārds, bet vienkārši tā kā, hei, tā kā... Atzīmēt. Jā, te atzīmēt, nu, tā kā tu jūties, un tāds, ko, tā kā, tur vienalga, vai, tā kā, rekur, es zinu, kā jābūt, bez mazēm, nu, tu močī, bet, nē, tu man liekas justies slikti, un tā kā, un kā tu pats jūties, un tad tas pilnīgi jauna pasauli atver, kuras, tā kā, neesmu tik zinošs, intuitīvs varbūt tās, un man ir tā kā jāmācās no jauna, tas, domāju, ir jebkuram džekam īstenībā, kur ir jāuzticās savai sievietei, tā kā ejot iekšā emocionālajā pasaulē. Diemžēl mums bērnībā tāds lietas nemāca. Mums māca tā kā apspiet savas emocijas, un ka tas, es domāju, ir iemesls, kāpēc arī tik daudz džeki ir izdeguši. Jā, kur tu vienkārši apspied, un es tagad runāju ar vīriešiem daudzreiz, un tu saproti, vienkārši ir tik daudz apspiests, ka tā saikne starp ķermeni un galvu vienkārši pāraut, un tu vienkārši nejūti, kas notiekās tavā ķermenī. Tu nejūti, ka ir slikti, tu vienkārši esi tik ļoti galvā, tu vari visu tik ļoti labi racionalizēt, tik ļoti labi visu intelektualizēt, ka tu vairs neko nejūti. Tu nejūti, ka tu dari sev pāri, tu nejūti, ka tu dari pāri saviem tuvajiem. Un es arī biju tajā posmā vienkārši, un tu saproti, kā bāc, kāpēc mans mīļš cilvēks tik ļoti cieši esot kopā ar manīm. Jā, un tas lika tā kā pamosties to, ka, hei, es kaut ko nezinu. Un tur ir tāda pazemība, man liekas. Jā, ļaut sev atzīt, ka tu kaut ko nezini. Bet īstenībā man uzreiz gribējās pajautāt tev, kā tev šķiet, kas ir tas slieksnis, lai tu neizdegtu attiecībās? Kas ir tas, nu, piemēram, cik ilgi varbūt noteikti nav tāds, cik ilgi posms, cik ilgi tev jāturās būt, bet pēc tavas personīgās pieredzes, kas tev ir tāds slieksnis, lai neizdegtu mūsu attiecībās. Nu, piemēram, jums runāja par to pašu sākumu. Labs jautājums. Es zinu. Tā grūti uzreiz, laikam, atbildēt, kas konkrēti. Tas vairāk kur. Es domāju, tā ir tāda sajūta, varbūt tās,
kur, es domāju, mēs bijām tuvu tam slieksnim pāris reizes, kur tas ir uz robežas, un tad, man liekas, ir tas svarīgais, ka tu spēj tomēr nokomunicēt ar otru cilvēku, hei, mēs esam uz tās robežas, tā kā ja mēs šim kāpjam pāri, nu, tā kā nav iespējas atgriezties. Un, man liekas, mēs tā kā spējām noķert to robežu, lai cik tas, es nezinu, ir tāds kaut kur gaisā novilkts un atgriezties atpakaļ pie tā, kur tā kā ir kaut kāds vienojošais. Man liekas, tā ir tā tendence, kad atkal mēs ieejam tajā izdegšanā, mums liekas, ka mūs nesaprot, pat tuvākais nesaprot. Un tad tur sākās viss tā berzēšanās, jo liekas, es tur brūku kopā, un tu nesaproti, ka es brūku kopā, un tā kā bezmazliet, tu man tagad vēl pārmet, kad, nezinu, trauki nav nomazgāti, vai kad es kaut ko esmu aizmirsis, vai, nu, tā kā, jau tā ir par daudz visi. Un ir mums bijuši šādi. Jā, pilnīgi kaut kāds atmiņā atsauc kaut kādus momentus, kad tu man esi to riktīgi izcēlis. Kad man tā jau ir sūdīgi. Un tu man vēl tagad tā kā pārmet kaut ko skalo smadzeņu vai, jā, un to es esmu dzirdējis arī no citiem cilvēkiem, līdz ar to tas ir tā, man liekas, spēja nākt kopā un komunicēt par to, par ko tu nejūties ērti. Man liekas, vakardien forši teica, ka cilvēki meklē otrā cilvēkā mājas. Jā, cilvēks sirds meklē savas mājas. Sirds. Tas ir, ko nozīmē mājas? Un ko nozīmē sirds, kad meklē mājas? Tās nav fiziskās. Varbūt tu vari pakomentēt. Jā, es vakar vienkārši taisīju šo video, un tas bija tāds ļoti tāds mīlīgs priekš manis tas video, kur mēs ar Akselu esam, un tur dažādi ļoti tādi īpaši kadri no mūsu dzīves bija. Un tad es tā sajūtu, un es tā kā padalījos savos stāstiņos Instagramā ar to, un es pierakstīju, un es pilnīgi man tāda, tur bija tāds galvenais teksts, un beigās es sajūtu, ka es gribu uzrakstīt, mana sirds ir mājās. Tad es tā nodomāju, interesants frāzējums, tā kā mana sirds ir mājās. Es tā kā sapratu, ka cilvēki skrien pa pasauli, viņi meklē tavu otro pusīti, savu īsto un vienīgo. Viņi visu laiku tur pārbauda partnerus, tur maina varbūt tās attiecības. Un tas ir tas galvenais iemesls, tāpēc, ka mēs psiholoģiski, ne tikai fiziski, mēs gribam parūpēties, ka mums ir jumts virs galvas, mājas, droša vide, bet mums vajag arī tās psiholoģiskās mājas. Tātad sirds meklē mājas un viņa meklē vietu, kur viņa var būt pilnīgi droša un gluži kā mājās būtu viņa pati. Tātad personība. Tas man liekas tāds ļoti foršs. Nu jā, tas, ka tu laikam vari būt patiešām tu, nevis par kaut ko izlikties, par kaut ko tur veidot. Jā. Tas, man liekas, arī tas, kas noved līdz izdegšanai attiecībās, ka tu vienkārši izliecies, ka tu nevari parādīt to sevi, tu nevari parādīt savas emocijas, jo liekas, ka tu apgrūtinās kādu. Jā, bet īstenībā tas, kas novērš izdegšanu, ir tas, ka tu atklājies, tu parādies, jo kā tu vari aprūpēt brūci, kur tiek noslēpta visu laiku, un kā tev kāds var palīdzēt, ja tu nerādi to, ka tu jūties slikti, un tas, man liekas, bija tas, ko mēs viens otram palīdzējām caur to izdegšanas posmu, palīdzēt vienkārši atkopties. Jā, mēs nespējām varbūt tās tik veiksmīgi laicīgi to pamanīt, bet tas jau arī ir tāds, kur mēs katrs aizējam tik tālu, bet pēc tam, ko darīt, lai tu vismaz atkopies no tā, jo es zinu, ka ir daudz cilvēku, kas tur iesprūst, tik ilgi, kad vienkārši gadiem. Cik es saprotu, pēc zinātniskās literatūras, ja cilvēks izdeg, viņam aptuveni vajag 1 līdz 4 gadus, lai atgūtos. Tas ir vidējais. Un līdz ar to, ja tu par to nerūpējies, tad tas būs vēl ilgāk. Tas nozīmē, ka visas tās smaguma sajūtas, enerģijas trūkums, tur emociju kaut kādi uzsprādzieni un prokrastinācijas vienkārši vēl turpināsies tik ilgi, ja tu tam nepievērsīsi uzmanību. Un tas, tā slavenā frāze laiks dziedē brūces, fiziskas, emocionāls, man liekas, ir pilnīgi aplam. Jo, ja tu vienkārši atstāji brūci, iedomājies, tev ir milzīga brūce, un tu vienkārši
lai viņi tur dzīstas. Laiks sadziedēs. Laiks sadziedēs, līdz kāzām sadzīst. Un te vienkārši viss tur pūžņo un iekaist un nezinu. Netīrumi tiek iekšā, netīrumi, jā. Tieši tā, un tu vienkārši domā, ka tas sadzīs pats no sevi. Visticamāk, tu tā iekaisīs, ka tas aizies pa visu ķermeni, un tas vienkārši visu sagraus. Un ar emocionālajām tas ir tas pats, tu vēl trakāk, tu nevar redzēt, ka tev tā brūce ir, viņi ir dziļi sirdī, neviens viņu neredz. Un tāpēc ir tā, ka liekas, neviens man nesaprot, jo neviens jau nevar to redzēt, tas ir iekšā. Un, ja tu gribi to sākt dziedēt, tev ir jāvar sirds vaļā, kas ir sāpīgi, jo tev kāds iespējams... Psiholoģiski jāvar nu, jā. Nevajag fiziski vērt sirdi savu vaļā, labi? Jā, un līdz ar to... Tad prātā varbūt. Nu jā, tie ir tāds metafors ziņā, bet, nu jā, ka tev ir jāatklāj atkal šī tev ievainojumā daļa, bet ja tu to nedari, kā tu vari to sadziedēt? Jā. Un līdz ar to, jā, nu mēs varbūt varam pāriet bišķiņu konkrēti, ko tad darīt, nu, ja tu esi izdecis, kas ir tas konkrēti, tagad mēs tā abstrakti pieskārāmies, ko tu redzi varbūt tās, kas ir tas pirmais arī no savas pieredzes, kas tev palīdzēja un jā, ko tu redzi, ko var ieteikt? Man palīdzēja, kad es devu savu mirkļus. Ilgāku laiku periodu, vismaz nedēļu, kur es izvēlējos vispār neko nedarīt. Pilnīgi neko. Un, jā, ik pa laikam nāca tā vainas apziņa, ka es neko nedaru. Māksels, piemēram, strādā un es nestrādāju. Bet tad atkal man ļoti palīdzēja, ka es ar tevi runāju. Tad es pats jūtos tik vainīga par šito. Un tad uzreiz es otrs cilvēks ar to mierināju, ka tev nav jājūtas vainīgai. Tev ir jāpaņem laiks sev tik, cik tev tas ir nepieciešams. Un tad, jā, man brīdis sev, lai es varu vispār izkāpt ārā no tā stresa, kas ir jau tāds... Tīri ķermenī, jā. Jā, lai man attiek tas ķermeņa stress. Nervu sistēmas vienkārši uzbudinājums, jā, ja tas nepāriet, kā tu vari kaut ko risināt. Jā, tas bija tāds pirmais. Un tad otrais, ko es atceros, ko es darīju, sāku šķetināt ārā manus iemeslus, kāpēc es vispār nonācu līdz tam, kāpēc es izvēlējos sevi ilgstoši nolikt tādos apstākļos, kas man rada stresu, pārunāju tos ar Akselu un tādā veidā, nu, skaļi domājot, gan iekšēji, gan ārēji, es nonācu līdz tiem punktiem, kas man tur noveda, un īstenībā tagad tā skatoties, ka tā izdegšana bija labākais, kas varēja ar mani pēdējā laikā notikt, jo tas man deva ļoti daudz atziņas, jo es viņu izmantoju uzreiz, tas bija ļoti grūti, tas bija praktiski, man likās neiespējami, jo es neko negribēju darīt, es negribēju uzlabot savu veselību, es neko negribēju, vienkārši es gribēju visus sūtīt 10 mājas tālāk. Bet tagad, kad es esmu izkāpis ārā no tā, kad es tieši tajā izdzīvošanas stāvoklī un tajā izdegšanā ir ļoti svarīgi arī, man liekas, ka tu vari ņemt tā kā dienu pēc dienas, tu neskaties uz pilno nedēļu, tu neskaties uz pilno tagad grafiku savu, tu skaties šodienu, tikai vienu dienu, ņem vienu dienu, un tā kā angliski ir tas smuki izklausās day by day, iet dienu pēc dienas, Latvijas iet dienu pēc dienas, jā, tāpat, kad ir kaut kādi, kad ir grūtāk periodi, iet dienu pēc dienas, fokusēties uz šo brīdī, man palīdzēja krietni vairāk nekā domāt tagad, kā es atlapšu nedēļas ietvaros, vai ko es darīšu, vai ko es nedarīšu, piemēram. Nu tāds. Un, protams, tas atbalsts bija ļoti svarīgs tieši no tevis. Tas tāds pirmās lietas. Tas ir tīri par manu pieredzi, bet, protams, ja ir attiecību izdegšana, tas ir citi bišķiņi vēl kaut kādas lietas, ko cilvēks var darīt. Ok, labi. Nu jā, tas, ko es redzu, man liekas, kā tu arī saki, kad atbalsts ir tik ļoti svarīgs, jo ja vienkārši mal tikai pa savu galvu to, nu, kā saka, ja pa problēmām domā, tad problēmas vairojās. Un tāpēc ir tik svarīgi, ka tu vari to izstāstīt kādam un vienkārši pirmkārt pats dzirdēt kādu tu burgu stāstu un vienkārši saprast, ok, nu, tā kā kaut kas... Skaļi, vai jā, skaļi tu izstāst to visu ārprāt, kas tev galvā notiekās, tas jau ļoti palīdz. Un tas ir tas, ko es atkal un atkal dzirdu veselības auditos, kad cilvēks vienkārši pastāsta savu to sāpi,
Jo neviens viņu neuzklausa. Visi pārējie, kā saka, arī ir žurkas skrējienā, visi arī tur steidzās un arī dodās uz izdegšanu, ka nevienam jau nevar paprasīt iespējams, lai uzklausa. Jo, un tad cilvēks atnāk pie maniem uz auditu un viņš izstāsta to sākumu, viņš vāc, man jau viena izstāstot palika labāk. Es tā kā pirmo reizi dzirdu, kas notiekās ar maniem vispār, es pat nesapratu īsti. Un, jā, tas man liekas ir kritiski svarīgi, ka tev ir kāds, kuram to izstāstīt, un kāds, kurš tevi uzklaus, nevis tagad stāstīs, kā tev vajag uzreiz darīt, jā, kad viņš vienkārši, vai, tā kā, uzreiz šitais, protams, ja tu atnāc pie maniem, es padalīšos arī ar kaut kādiem ieteikumiem, bet tas primārais darbs ir uzklausīt, vienkārši sadzirdēt tavu stāstu, kam tu ej cauri, un saprast, ka tas ir normāli. Jā, tam iet cauri miljoniem cilvēku. Jā, tas nenotiekās tikai Latvijā, tas notiekās visā pasaulē, visur cilvēki izdeg, un tas notiekās aizvien biežāk un biežāk, un tāpēc tā noteikti ir pirmā lieta. Nākošais, ko es redzu, jā, man liekas, izdegšana lielā mērā ir nevis tas, kas notiekās ārā tik ļoti bieži vien, bet kas notiekās tevi iekšā. Jā, un tas ir tas jautājums par šīm emocijām, ko tu visu laiku apspiedi. Kuras emocijas, vai tas ir dusmas, vai tas ir bailes, vai tas ir kauns, satraukums, kas tev grib kaut ko pateikt, un tu vienkārši, Kas ir pārsvarā tas, ko mēs apspriežam, ko tas novēro? Es domāju, dusmas ir visbiežāk. Dusmas uz sevīm, dusmas uz citiem, dusmas, nezinu, uz valsti, dusmas uz situāciju, kaut ko. Dusmas vispār kā tādas ir, man liekas, viena no tādām emocijām, kuras bieži vien dzird, tas negrib jūs dusmas, tas nav patīkam. Jā, un līdz ar to, jā, man liekas, tas bieži vien daudziem ir kaut kāds apslēptas dusmas, kuras tu pat nejūti. Tu varbūt jaukākais cilvēks, tā ir tā lieta. Tu varbūt visjaukākais susuriņš vienkārši. Un tieši tas ir tas, kas liecina, ka tev ir apspiestas dusmas. Ir normāli dusmoties. Dusmas ir vajadzīgs, lai sevi aizstāvētu. Bet tā nav arī tā sajūta, ka mēs jūtamies vienkārši pa dzīvi piečakarēti. Jā, daudzās pozīcijās, kad cilvēki man tāds pats, un piemēram viņš tagad klausās, ka pats es nejūtos dusmīgs. Vai arī varbūt viņš var sev pajautāt, vai es jūtos kaut kur piečakarāts vispār. Jā, arī tieši tā. Un tur sākt meklēt tās dusmas, vienkārši tako iedomājos, jo tu minēji dusmas pret valsti, dusmas pret sevi, dusmas uz darba devēju. Tur pats, tur ceļš nav salabots. Tad viņš jūtas piečakarāts, jā, ne? Viņš vienkārši. Tā kā pa dzīvi piečakarāts. Jā, bet tur jau ir tā lieta, ka tas jau paceļ kaut ko citu. Tas nav par to situāciju, tas nav par to, kas notiekās ārā, tas nav par to konkrēto, ja tev vienīgais kāds, nezinu, varbūt neuzbrūk vai, kur tu ir normāli, ka tu dusmojies, ko tu dari vienkārši, jā, bet kur tas jau ir hroniski, kur tu vienkārši visu laiku brauc un visi lohi vienkārši un viss ir slikti, jā, tas bez šaubām liecina par to, ka tu ir vienkārši dusmas, kurām tu nevis ļāvis nākt ārā. Un man liekas arī nākošais ir kauns, par ko mēs jau runājam iepriekšējā sērijā. Ja nav redzēta tā sērija, doties apskatīties, kur tu neesi pietiekoši labs. Ja? Tu neesi pietiekoši labs, tad nevar apstāties, ir visu laiku jāstrādā. Ja tu apstājies, tu neesi pietiekoši labs, tu esi vājš. Ja? Un līdz ar to tas tā dzen to izdegšanu, jo man arī izteikti bija tas, ka es nevaru nopelnīt, es nevaru sasniegt, es nevaru izdarīt, ārprāt, cik es vājš, cik es slikts. To vēl ar citi akcentēt, jo tas vēl iedod ekstra. Jā, tieši tā. Jā, no 100 cilvēkiem, kuri saka, paigi superīgā programma, un ļoti labi viens cilvēks ir tas, kur man nepatīk, tu esi vienkārši idiots, tu nesaproti, ko tu dari, vai viss ir slikti. Un tu vienkārši paņem tikai to vienu cilvēku, kamēr vispārējais saka, wow, vienkārši amazing, tā kā turpini to, ko tu dari, bet tavs fokus uz, tas viens apstiprina to, kam es jau pats visu laiku ticēju, ka tā ir, es neesmu pietiekoši labs. Un tāpēc man ir nemitīgi jāstrādā, man ir sevi jāizdzen līdz pēdējam, un
Jā, un tad tas novada līdz izdegšanai. Tu vienkārši nemāki apstāties. Ja tu apstājies, praktiski tā kā, nezinu, tu mirsti. Pēc tie vēl cilvēki, kas var, nu, tā kā, man liekas, pamanīt tās lietas ir, vai tu vari nosēdēt mierā. Vienkārši neko nedarīt. Vienkārši sēdēt, nu, savu veidu meditāciju. Vienkārši apsēdies, un vai tu vari nosēdēt vienkārši, nu, 10 minūtes. Var 10 minūtes? Es pat nevaru. Es pat tur sāku kaut ko. Jā, tieši tā, jā, tu tur sāc ķimerēties vai... Pārlikt rokas jau. Jā. Nu, tā kā vienkārši nosēdi pilnīgi mierā, vai tu vari to izdarīt 10 minūtes vismaz. Nu, tā kā 10 minūtes, man liekas, jebkuram vajadzētu spēt, un, nu, tā kā, ja tu nevari 10 minūtes nosēdēt, tas vien liecina par to, ka tavu nervu sistēma ir izdzīvošanas stāvoklī, jo kas nozīmē, ko nozīmē, tu nevari nosēdēt mierā. Nomirsi. Nu jā, līdz ar to arī prāts, tu sāk tās domas skriet. Līdz ar to, man liekas, tas ir tas svarīgākais spēt vienkārši sajust tās emocijas, vai tas ir dusmas, vai tas ir kauns, vai tas ir vēl kaut kas. Un sākt izprast, ko viņas vispār tev grib pateikt. Ko šīs emocijas tev grib pateikt. Un visām emocijām ir kaut kāds message priekš tevī. Jautājums, kas tas tev ir. Un tajā, man liekas, ir svarīgi ieklausīties. Kā mēs to varam izprast? Nu, ir konkrēti šī te radikālās līdzjūtības metode, ko es piekopju, ko es iesaku cilvēkiem. Viņu var atrast mūsu Patreonā, kur ir pa soļiem pastāstīts, kā to pildīt, kā to sekot, vienkārši rakstīt ārā to, ko tu jūti, un nevis pārmest savu, ka tu tā jūties, vai censties to aizstumt prom, bet sākt izprast vienkārši, kas tas ir. Un tad jau, nu, saku, vienkārši, ja tu jūti šobrīd dusmas, kaunu, bailes, iedomājies, kā būtu, ja tu nejūst šīs emocijas. Ja tās emocijas nebūtu tik smagas, kā viņas ir šobrīd. Ja tev viņas vairs nebūtu jāapspiež. Cik daudz tev enerģijas parādītos, cik daudz tev resursus parādītos. Un tur varbūt tas, protams, ir tas jautājums, vai tu neiekrīt atkal tajā darba holismā, kur tu vienkārši, ok, tagad man ir vairāk resursus, variet vēl vairāk strādāt. Tur arī jābūt uzmanīgam, jo... Tas arī ir atkarība. Jā, tā arī ir atkarība vienkārši, bet nu, izprast tās savas motivācijas, izprast tās savas emocijas ir viens no tādiem pamat. Jo, ja tu, kā jau mēs konstatējam, dari kaut ko tādu, kas nav pa tavam, kas nesakrīt tavām vērtībām un vajadzībām, nu tad... Tad ir čau. Tad tu vienkārši garantēti ej uz izdegšanu. Kaut vai tev liekas, ka viss sākumā ir superīgi. Ko darīt momentā? Es pieļauju domu daudz, varbūt, kas skatās aptver mūsu publikas vidējais vecums ir no 34 uz 45. Ko mēs redzēsim? Aptuveni vismaz sociālos tīklos, Instagramā, TikTokā. Bet, piemēram, cilvēks tagad skatās, un viņš domā, nu jā, bet man nav izvēles. Man ir jāpelna naudu, un es nekur citur nevarēšu atrast darbu, ka viņam ir tik spēcīga ticība. Viņš, piemēram, iet katru rītu, iet un dara to kaut kādu konkrēto amatu, kas viņam reāli besī ārā. Ko darīt tādā brīdī? Kad viņš saka, jā, tas man ved uz izdegšanu, bet no otras puses, man ir reāli fucking bail, tā kā, ko es daru, kā es vispār tālāk atradīšu darbu jaunu, un vai vispār skaidrs, jo tas ir atkal iešana nezināmajā, zin kā tu nezini, vai tev tur nepiečakarēs darbā, vai tev tur vispār samaksās to algu, kā tu nomaksās rēķinus un vispārējo. Bet es domāju, man liekas, tas nav par to jauno darbu meklēšanu, tas jau, tā kā tu domājies, bet atkal paliks slikti. Jā, bet ja cilvēks saka, ok, viņš gribētu, piemēram, iet tur nodarboties ar savu hobiju un tur pelnīt naudu tajā hobijā. Okay. Bet viņš saka, nu, viņš tur, piemēram, jau 10 gadus strādā jau darbā kaut kādā. Kā viņš var pieņemt to lēmumu par labu sev, bet viņš jūtas pilnīgi izdedz, viņam nepatīk tas, ko viņš dara jau 10 gadus, piemēram. Nu, kas ir, man liekas, ļoti klasisks scenārijs šeit. Es tikai ļoti daudz pieaugšos, kad es dzirdu apkārt paklausos parunājumu, viņam nepatīk savs darbs. Nu,
Jā, nu tas man liekas, nu, tas ir tāds jau diezgan komplekss jautājums, kur, es nezinu, varbūt mēs varam... pirmie soļi, varbūt pirmais solis. Pirmais solis. Jūs domājat, ka tas tiešām kādam noteikti ienāca prātā šo dzirdot? Tā kā tev jau viegli teikt, tu jau vari sevi uzturēt ar savu tā kā nodarbošanos. Ko man, es nevarēšu ar sevi ar savu, piemēram, glaznošanu vai tur vēl kaut kā. Nu, zini, tas ir tomēr ļoti svarīgi, ja mēs runājam par izdegšanu, vai ne? Nu, es domāju, viens variants ir paskatīties, cik nereālās lietās cilvēki pelna naudu. Lai iedod sev to reality check. Cilvēki pelna naudu ar visdažādākajām, dīvainākajām lietām mūsdienās. Tātad viņam vajadzētu aiziet apskatīties, kas vispār notiek apkārt. Es domāju, jā, tas ir viens, jo mēs esam tik ļoti pieraduši varbūt pie tādām standarta darba vietām, ko mums vajag darīt, un līdz ar to mēs aizmirstam, ka mēs dzīvojam visfantastiskākajā laikā, kāds jebkad ir eksistējis, kur tā kā var darīt jebko, būt jebkas, un to visu var darīt no mājām, no savu telefonu. Kā, tu vari pelnīt 1000 no savu telefonu vienkārši, un tas ir jautājums par tavu spēju vienkārši, mācēt lietot rīkus dažādus, bet es domāju, tad varbūt tas jautājums ir vispār, tā kā, kāpēc tu gribi kaut ko darīt. Man liekas, tas ir, pie kā mēs bieži vien atgriežamies arī ar cilvēkiem, ja tu gribi kaut ko mainīt savā dzīvē, kāpēc tu to vēlies? Un tas, man liekas, parāda to jautājumu par vērtībām. Tā kā, kāpēc tev ir svarīgi, pieņemsim, nezinu, tur nopelnīt vairāk, vai kāpēc tev ir svarīgi atrast citu darbu, kāpēc tev ir svarīgi, tā kā, normāli funkcionēt, mentāli un fiziski. Kāpēc tev tas ir svarīgi, jo ir cilvēki, kam tas nav svarīgi, mēs laiku atliekam savu veselību uz vēlāku, lai cik tas dīvaini neliktos, ir cilvēki, kuriem nav svarīgi. Ir tā klasiskā lieta, ka mēs sakam, ka tas ir svarīgi, bet tas īsti nav svarīgi, ko mēs sakam, ir svarīgi tas, ko mēs daram. Un ja mēs sakam, ka mums ir svarīga veselība, bet mums ir, tā teikt, čupa ar veselības problēmām, un mēs neesam gatavi skatīties ārpus tiem ierastiem rāmjiem, ārpus normas. Ārpus normas, ja, ka mēs aizējam pie ārsta un gaidām, ka mums iedos vienkārši tableti, kas ir klasiskā norma, tad, protams, neko mēs daudz nespēsim izmainīt tajā situācijā, un tad mēs vienkārši tiekam vilkti pa to ceļu, kas ir. Un tāpēc, man liekas, ir tik ļoti svarīgi sev pajautāt vispār, kāpēc tu kaut ko vēlies mainīt. Varbūt tu nemaz nevēlies mainīt, un īstenībā tevi apmierina tās ciešanas, kas ir, jo liekas, ka nezināmas ciešanas būs vēl trakāk, un līdz ar to, tas ir tas smagais lēmums katram mums, tas leciens caur ticību, angliski leap of faith, ja, ka mēs vienkārši, daram, jā, man arī ir tāds, tā kā, es varēju iet par fizioterapeitu, strādāt algotā darbā, visu laiku stabili. Es izvēlējos darīt kaut ko pilnīgi tā kā neierastu un kaut ko tādu, kas tajā laikā varbūt vispār nebija tā kā tik populāri online. Sāka kaut kāds, lēnām, jā. Ļoti maz. Tagad ir tur visi ar čupām vienkārši, bet jā, tas arī bija tāds leciens, tā kā. Es vairs negribu, tā kā strādāt kā ierasts, es gribu darīt kaut ko tādu, ko es varu darīt no mājām, jebkurā laikā, kad es to gribu, pilnīgā brīvībā vienkārši, bet tam nāk līdz nestabilitāte. Tu nezini, kad tu nopelnīsi nākamo reizi, tas ir pilnīgi viss atkarīgs no tevi, un es zinu, ka ir cilvēki, kas to nevēlas. Viņi negrib tādu atbildību, viņi negrib tādu, tur ir tāda paļaušanās uz sevi. Un tas ir okei. Tā kā tu nevēlies to viss kārtībā. Tu vismaz zini. Tu vismaz zini, tu pieņem tā kā apzināti lēmumu, bet tu jau vari arī neizdegt strādājot korporatīvajā vidē, jo tas ir atkarīgs vienkārši no, man liekas, no tavām vērtībām. Tas arī atkarīgs no tā, kā tu izproti savas emocijas, kad viņas tev veļās pāri malām un tu saproti, ka tev jau kuro reizi kāds kāpj uz galvas un tu neesi novelcis robežu, ja, kas ir vēl viena lieta, man liekas, ne tikai darbā svarīgi, bet arī attiecībās. Jā, robežu novilkšana, tas nav
tu darīsi, tu uzņemsi, cik daudz reizes neesmu dzirdējis cilvēks, kas ņem uz mājām savu darbu, kaut kā viņiem tas nav jādara, vai arī, piemēram, ka viņiem iedod kaut kāds uzdevums, kas viņiem nav jādara, vai viņiem brīvdienās viņus izsauc, kas viņiem nav pienākumi, un tur ir tā nespēja pateikt ne, kas tik ļoti, protams, ietekmē uzreiz tavu emocionālo, fizisko veselību, jo tu atkal nospied lejā, tev tāds vārds vajadzēja pateikt nē, un tu tās dusmas aiziet atkal uz leju, jā. Veidojas kunkuls kaklā, ka tu nepasaki to savu patiesību. Jo, jā, ir bailes tur, tevi atlaidīs, jā, ir kaut kādas, nezinu, bailes, kas notiksies, un tas arī ir pilnīgi normāli, un tas nav tā, ka es to noliedzu, tas vairāk ir jāizprot, ja, un kur tu skaties, vai patiešām neatradīs darbu, vai patiešām no opcijas. Es tik dzirdu no cilvēkiem, ka šajā jomā trūkst cilvēki, tajā jomā trūkst cilvēki, tā kā vienkārši tu esi sakarīgs cilvēks, kurš ir gatavs kaut ko darīt, man liekas, nav problēmas atrast darbu. Man liekas, šajā jomā arī gribēju tā kā tēmā iestarpināt vēl vienu tādu, es tev it kā jautāju to jautājumu par to padomu, bet man pašai arī ienāca galvā īstenībā tāda baigi svarīgā lieta, ja gadījumā te, piemēram, arī klausās cilvēks, kurš grib pilnībā mainīt krasi, kaut kādu savu ikdienu, viņš ir izdedzis darbā, viņš grib kaut ko savu radošo darīt, kaut ko savu darīt, vai kaut kādu savu jaunu ideju īstenot. Tad, man liekas, ļoti būtiski ir izskāpt ārā bišķiņ no tā sociālā apļa, kas mums ir, jo mums parasti mūsu sociālajā aplī arī ir šie cilvēki, burbulī, kuri ir tādās pašos sūdos, kā mēs nereti, ja? Un tad, kad mēs gribam pieņem kaut kādu lēmumu, mums ir pišķiņi jāizkāp ārā, un tas, kā mēs to varam darīt, ir atrast pirmo cilvēku, kurš ir aizgājis to līdzīgo ceļu, savu ceļu. Nevis iet konsultēties pie vēl vienas draudzenes, kur ir tikpat lielā bezdibenī kā tu, piemēram, bet reāli izkāpt ārā bišķiņu un atrast kaut vienu cilvēku, kurš jau ir kādus tādus 3 soļus uz priekšu, jo personīgi, kāpēc es to man tas tā ienāca prātā, tāpēc, ka es atceros, ka man pašai ir bijis tā kā jau sen atpakaļ, ka es sāku kaut kādus arī īstenot savas idejas, savus sapņus. Protams, manā burbulī vēl bija cilvēki, kuri, neuzdrošinās neko tādu darīt, un kuri viņi arī ir dziļi tādās kaut kādās lietās, kas viņam nepatīk, piemēram, darbs vai kas tam līdzīgs, un tad, protams, uzreiz pirmais impulss iet un runāties ar viņiem, klausies, man ir tāda ideja darīt to un to. Bet tu jau nevari sagaidīt nekādu labo atbildi, ja viņi nepavēlt, viņi ir tur vēl. Jā, viņi tikai atradīs vēl caurums tajā idejā. Nē, šis tev nenodrošinās, tu ar to nenopelnīs. Tagad vispār Latvijā nevar nopelnīt. Tur tāda nodokļa vispār Latvijā nemaz neceri. Tā kā tas ir tikai iespējams, ja tu dzīvo ārpus robežām kaut kur, tur tu vari tikai, Šveicē var tikai pelnīt labi, ja tu neizsēji arī. Jā, tas ir angliskais vārds, es nezinu, latviskais. Neteicēji. Kas tevi grib, kas pasaka tev, nē, šito neatbalst, bet es to daru tikai, lai tev pasargātu no sevis. Jā, tas ir visbriesmīgi. Ļoti daudz viņas. Tu tikai nedusmojies uz mani par to, ka es tev saku, es vienkārši gribu tev pasargāt. Es negribu, lai tu iebērsies, es negribu, lai tev zinu, ka tev sāp. Labāk, ka droši, ka tu, bišķiņ pieciet to darbiņu, jā, bet paliec. Un kur tāds cilvēks paliks? Viņš paliks tajā darbiņā. Viņš bišķiņ vairāk izdedzināsies. Tā kā, ja mēs gribam mainīt kaut ko, mēs nerunājam ar cilvēku, kur ir izdegšanā arī. Kur ir tajā procesā uz to arī vismaz. Mēs nerunājam ar viņiem par to. Viņi varbūt mums labi kontakti, bet ir kaut kādas lietas, ko, ja tu zini, ja tu ar viņiem runās, tu nedabūsi nekādu progresīvu, ļoti efektīvu risinājumu. Tu saņemsi, kāpēc nedarīt. Tu saņemsi baiļu pilnas atbildes palielāk. Jā, tas bija šaubām. Es atceros, mēs runājām nesen par vienu to coaching rīku, kas bija, kur tev ir tas sapņotājs, tad tev ir reālists un tad ir kritiķis. Un tā kā nekad nevēlies doties uzreiz pie kritiķa. Ar savu jauno ideju. Jā, ar savu jauno ideju. Viņš 100% tikai iznīcinās viņu. Un tu pat nevēlies doties pie reālistu uzreiz. Pirms pie sapņotāja, kur tu tā kā... Sapņotājs ar sapņotāju. Jā, tu kā vienkārši sapņo par to ideju, tu rādi to enerģiju, jā, tajā sapnē ir tā enerģija, kur tu izveido tā kā, wow, tā kā tas ir kaut kas tik
kruta vienkārši, un tev gribās. Un tad jau tu vari doties pie tā realista. Tu pats kļūst par to realistu sākumā, pēc tam. Pirms tu dodies, jo tas coaching rīz Jā, laikam, jā. Jā, kā tu jā, tas ir pie sevīm, jā, tu vari iziet pie sevīm, bez mazliet, man liekas, to un tad arī reāli aiziet, Mēs zinām, kas mūsu kompānijās ir reālisti, sapņotāji un kritiķi. Jā, tieši tā. Ja tev vajadzētu vismaz vienu no katras sadaļas nosaukt, mēs toči to izdarīsim. Nu jā, tā kā tas ir tāds veids, jā, kur tu pats sevi iziet cauri. Ja gribās kaut ko mainīt, tad tie jau ir tā kā rīki, ko darīt tālāk. Man liekas, atkal ir atkāpe. Vai tu vispār gribi mainīt kaut ko? Es zinu, cik forši izklausās. Mainīties, jēj! Bet mainīšanās ir 100% vairāk stresa. Plus vēl tev būs apkārtējie, kas ir tie neteicēji. Jā, bet lai tevi pasargātu, no sērijas, lai tevi pasargātu. Ģimenes locekļi, tuvākie draugi. Līdz ar to tā kā pārmaiņas ir sarežģītas. Tas nozīmē piņķerēt visu to vaļā, un tāpēc vēl ir statistika par kaut kādiem kursiem un pārmaiņu produktiem ir vienkārši dramatiski. Cilvēki, tie, kas nopērk dažādas kursus, praktiski 60%, 50%, man liekas, nekad neatver to kursu. Un vēl kaut kāda liela daļa nekad nepabeidz to kursu, un tikai labi, ja 5 vai mazāk procenti vispār pabeidz. Un tad no tiem pāris procentiem tikai vēl mazāka daļa tā kā kaut ko maina, tā kā mainīties izklausās forši, bet tas ir izaicinoši, un vienam to darīt, es teiktu, tas diezgan nereāli. Jā, tāpēc ir forši vienmēr meklēt palīdzību. Rekur pie Aksela var meklēt palīdzību, pie manis var meklēt palīdzību. Tāpat pie ļoti daudz foršiem kočiem var meklēt palīdzību, kas var palīdzēt bišķiņ, iestumt tavu virzienu. Tev nav jāiet vienam cauri. Kāpēc vispār vienam to darīt? Nevajag, jā. Kāda jāiet vienam, ja tu esi te, nav tā, ka tu tāpat vien esi te nonācis, vai ne? Tajā momentā, ka tu gribi kaut ko mainīt. Tas ir tāpēc, ka kaut kādas rīcības tev līdz tam ir noveduši. Ja tu turpinās to darīt viens, tad visticamāk tu atkal saskarsies ar tām pašām rīcībām un tu ies ap apli. Tā kā ar to vēlmi mainīties vien nepietiek, tev vajag reāli bišķiņ to grūdienu un iedot arī to drošības sajūtu, ka tas virziens, kurā tu ej, ir pilnīgi ok. Jo mēs, kā jau es minēju, ļoti tādu baigais fenomens, ka mēs paši ap sevi esam apvākuši tādu burbuli, kādu mēs paši arī esam. Jā, tas ir 5 tuvākie cilvēki veidot tevi. Jā. Līdz ar to tas ir kaut kas tāds, no kā ir jāuzmanās, ko ir jāapzinās un vienkārši izkāpt ārā, paņemt kaut kādu pilnīgi citu skatījumu, redzēt, ka, var arī šādi, var arī tā patiešām, un tad tev uzreiz ir kaut kāda informācija, ko tu vari apstrādāt. Piemēram, es tad, kad mainu kaut ko savā dzīvē, es pastos abas puses. Jā. Es pastos, kas ir riktīgi labi par to, un es pastos, kas ir riktīgi slikti par to, un tad man ir vismaz viedoklis. Ja es tikai vienkārši maucu pa vienu, tad es arī varu ļoti šķībi un greizi aizšaut. Jā, līdz ar to ir vērtīgi, manuprāt, kā mēs runājam, dabūt to apziņu, kas tur notiekās, noteikti ir svarīgs atbalsts. Tās lietas nevajag darīt vienam pašam. Es nezinu, ko varētu labi salīdzināt, mēģināt vienam pašam to izdarīt. Jāpadomā, kāds labs salīdzinājums. Tas ir skaidrs, ka tas ir ļoti grūti. Bet tā ideja ir tāda, mēs tāpatās. Un arī pie izdegšanas tu nevari pieņemt saprātīgus lēmumus, jo tu esi emocionāli izsmelts ļoti. Emocionāli izsmelts. Tā kā ir svarīgi vienkārši, kad mums ir kaut kāda iespēja atkāpties no tās situācijas. Kā tu teici, paņemt laiku sev. Vismaz varbūt man patīk tā ideja. 1 diena mēnesī neko nedari vai dari tikai sev. Tāda ideja vēl pastāv. Vai tu visu laiku, katru dienu velti sev 10 minūtes, kur tu sēdi mierā, domā, vai, piemēram, pieraksti to, kā tu jūties, šo radikālo līdzjūtības metodu, sāc izprast sevi. Vai arī tev vispār ir kāds cilvēks no malas, kas var pateikt, ka tava situācija ir šāda, tas ir normāli, ka tu to piedzīvo,
Un tā kā, nu, skatāmies, tu vēlies tā turpināt, vai tu vēlies kaut ko citādāk darīt, un ka tev ir tāda, nu, iespēja atkāpties, jo tā kā mēs esam tik dziļi iekšā tajā situācijā, tu pat neredz, ka ir varianti, vienkārši tā kā, tu viss ir briesmīgi, viss brūk un jūk, tā kā nav izējas vienkārši seju, nu, tā, un līdz ar to tas, jā, atnāk, piemēram, mums veselības auditu, attiecība auditu, kas varbūt tās liekas aktuālāks konkrētajā brīdī, vai ir attiecībās kaut kādi izaicinājumi, vai tas ir tieši veselības pusē ir kādi izaicinājumi. Bet, nu, kā mēs redzam, tas saistās, to mēs arī runājam, ka tās tēmas ir kopīgas, tāpēc mēs veidojam šo podcastu, lai varētu dalīties, un jā, cerams, jūs varat ieraudzīt, cik ļoti svarīgi ir tas, ka mēs nevēršamies no tā prom, bet mēs esam gatavi tajā paskatīties un vēl paaicināt kādu citu, lai viņš arī paskatās uz to. Un vēlams, ka tas cilvēks ir nu, tavā pusē. Viņš tomēr ir gatavs tev izrādīt līdzjūtību. Bet, nu, ja kas, var arī pateikt, ka, hei, nu, jā, šī situācija, nu, viņš jau tev vienkārši palīdzēt ieraudzīt, kāda tā situācija reāli izskatās. Un ka tas nav bezcers. Man liekas, lai cik briesmīgi liktos, vienmēr ir izēja. Kā, nu, ja mēs pastamies, kam tik cilvēki nav gājuši cauri, kaut kā viņi vēl joprojām mēs izdzīvojam. Un tad, ja viņi varēja iziet tam cauri, tad arī mums tas ir pa spēkam. Vienkārši tās metodas mainās, jo laiki mainās. Un, man liekas, tas ir tas svarīgākais. Mēs nākam kopā, mēs runājamies, mēs pamanām, kas notiekās. Un tādā veidā mēs varam progresēt. Tieši tā. Tālāk. Tā. Nu ko, vēl kādi pēdējie vārdi un es domāju, mēs varam finišēt šo. Jā. Tev ir vēl kaut kas, ko tu vēl vēlies pievienot šai sarunai? Vairāk laikam tas, kad man liekas, ir ļoti svarīgi katram cilvēkam un arī mums vienmēr savā starpā ir skatīties, kas ir tās lietas, kur mēs kaut pa bišķiņu varam sev uzlabot. Viss, vai tas ir attiecības, vai tā ir veselība, vai tas ir darbs un darba kvalitāte, vai tas ir komunikācija, pilnīgi jebkas. Jo es zinu, ka arī tā informācija, ko mēs te pārunājam, varbūt arī savos sociālos tīklos un visur ir tik ļoti daudz un mega daudz, ka liekas, what the fuck, ar kuru pusi lai sāk reāli. Bet man liekas, tas arī ir, kas man personīgi ir ļoti palīdzējis, tas, ka es vismaz zinu savu nākamo soli, vienu solīt uz priekšu. Kas ir tas, ko es varu šodien izdarīt, vai kas ir tas, ko es gribu šodien izdarīt tagad, sevis labad. Un jo vairāk kaut kādus tādus punktus mēs krāsim dienas laikā, jo arī mēs vēl vairāk samazināsim šo izdegšanas stāvokli, jo mēs veltīsim laiku sev, kas ir ļoti, ļoti būtiski. Jā, To es novēlu, man liekas, katram, kurš klausās vienkārši, kā es varu būt par katru dienu kaut 1% vai 0,1% labāks nekā es biju vakar, un tas jau nozīmē iedomājas, kā viņi summējas, tu esi labāks matemātikā nekā es, bet tu zini, kā tu vari ieskicēt, kā viņš summējās gada griezumā, ja mēs pat 0,1%, piemēram. Nu jā, tur ir tas fenomens, ka ja mēs tikai 0,1% labāki katru dienu, mēs esam pēc gada beigās 16 reizes labāki. Jā, redz, viņam tā kā tas es to no galda vienkārši kāds izreiz tas aptuveni. Bet, jā, es tev ļoti piekrītu, man liekas, jo esmu daudz reizes dzirdējis, ka cilvēki domā gan par emocionālo veselību sakārtošanu, ka man tagad visas traumas būs jāapzinās, un kā es tikšu tām galā emocijām, vai arī par uzturu, man tagad viss uzturs jāmaina pilnīgi, vai nezinu, tur visa dzīve jāmaina. Nē, tā tas noteikti nē tādu ceļu, jo tas garantē katastrofu, tas garantē izdegšanu, tas pēc būtības definē izdegšanu, tu uzņemies par daudz, kā tu vari tikt galā. Tad necenties mainīt visu, spērt pa solim, vienkārši klausoties mūsu, kas ir pirmā lieta, kas tev tā kā, šito es varētu izdarīt, ja, kas ir tā viena lieta, kas tev aizķērās, un tas ir tas, pie kā vienkārši vajag pieķerties.
Un, ja vajag palīdzību, droši raksta mums un noteikti seko līdzi. Nākamajā otrdienā nākošais podcasts, un tad jau skatīsimies, par ko mums būs saruna vēl. Bet mums ir ļoti svarīgs jautājums noslēdzot mūsu ārpus normas podcastu. Mhm. Ko es tev gribu pajautāt? Okay. Atsel Cīru, vai tu esi ārpus normas? Es esmu ārpus normas. Tas ir visbūtiskākais mūsu jautājums. Jā, tieši tā. Tā kā turēties arī ārpus normas, jo tur ir izaugsme. Jā, tur kas cits. Tieši tā. Tieši tā. Super. Otrais. Dan.